tieši ar spēli pret Latvijas klubu savulaik 92. Gadā debitēja Eiropas kausos pret Skoto. Toreiz gan 1-3 un 1-3. Sumarē otrais rezultatīvākais līgā aiz Dāņa Mikela Dāla, kuram 12 vārti, sumarē 10, sumarē mēs ar 14. Numuru redzēsim, tāds smaivas uzbrucējs. Tiesneša brigāda no Bulgārijas, Nikola Popovs galvenais, Georgi Todoros un Petars Velizaros Mitrejos viņa palīgi. 9. Šimkovičs 81. Nu tāds 4-2-3-1 izvietojums. Un Lemaičs, Darko Lemaičs uzbrukumu smaila. Futbola klubam. Čempionu līgas kvalifikācijas pirmajā kārtā. Nu, Lugarijas sumarē. Līdzama piespēle. Cilvēks, kas netiek. Līdz bumbai. Lipuščeks izdēc visu augu. Labi, ka netrāpīja. Horvātu. Centra pussargs. Kāpēc Latvijas čempions ar Rīga futbola klubu. Sumarē! Bet kā drīkst tā ļaut? Jo 21. Minūtē viesi izvirzās vadībā. Nu šķita, ka bumba jau pie mums. Šķita, ka bumba jau ir pie... Paskatīsimies vēlreiz. Pirmkārt jau pilnīgi viens tur bija atstāts uz soda laukuma robežas sumarē. Pušķeks. Un vēlreiz. Dīnskis laba piespēle, kāds būs turpinājums līdz Lemai. Līdzīgās situācijās pie pretinieka vārtiem. Nu, iespējams, ka Šimkovičs centās izdarīt citienu. Iespējams. Ai, te nu gan. Vārtus beidzas ar stūra citienu. Vadio. Un... Atkal viesi dodas uz priekšu. Kronbergs piespēlē soda laukumā, neizdodas aizsniegties līdz bumbai par laimi, bet nu tā bumba paliek. Un tas tāds. Un labi pēkšņi labās malas aizsargs. Kronbergs pieslēdzās uzbrukumam arī. Dāņu spēlētājs, ļoti pieredzējis Dāņu spēlētājs, 34 gadi viņam. Fērsalā spēlē arī Dāņu spēlētāji 2-0. Neatvērāms sitiens vārtu apakšējā stūrī. Pols Kleckārts. Kleckārts. Tas ļoti sarežģīts sitiens arī vārtsargam bumbu. Maič, Kvadio, piespēlē gar vārtiem, bet tur ne. Vērā ņemama komanda un vismaz pirmajā puslaikā pārāka komanda par Latvijas virslīgas līderi. To klasika ar futbolisti arī pierāda. Tīņā ar aizsargu izdarīja sitienu un... Manē, tas Kvadio tur bija aiz. MS. Trumija, kurš futbola asociēja savu Liepāju. Un nenotur bumbu rokās vārtsargs un Lipuščeks izmanto vārtsarga kļūdu. 1-2. RFS atgūst vārtus. 4 minūtes pagāja kopš otrā puslaika sākuma. RFS komanda vienus vārtus atguva. Situācijās ir pie pretinieku vārtiem. Nu, šoreiz nevis kā ierasts ar galvu ieraidī bumbu pretinieku vārtos, bet gan ar... Nešaubos, ka centīsies nevis noturēt minimālu pārsvaru, bet atgūt divu vārtu pārsvaru. Un, ja viņi to darīs, tad iespējams, ka pavērsies
separatās. Jagodinskis. Izvar divu cīņā, riskanta piespēle, ļoti riskanta piespēle, par vāju piespēle. Apsteigt, iegūt bumbu un iesist, to gan viņš prata. Ļoti riskanta piespēle vārtsargam. Klāss Kronbergs. 24 spēles Latvijas izlases rindās Viktoram Morozovam. Piespēle vārtu priekšā, tur neviena, nebija visai skrēt uz to stabu un spēles beigām. Kadrīs savos vārtos sanāca. 1-3. Neliels haoss savu vārtu priekšā un to ļoti ācīgi izmanto Heini. Skatāmies, kas tur īsti notika. Tad ļoti pasīvi nospēlē kaut kā. Šimkovičs kā nākas netrāpīja pa bumbu. Dinskis. Tik riskanti varbūt arī nevajag. Pie sava soda laukuma Šarič. Tur bija tikai virs mūra. Tieši tā, bet neizdodas trāpīt. Šnēdu laiku spēlē arī Lodzes Vidzev. Tas gan pirms. Savaļnieks piespēlē vārtu priekšā. 2-3 Artūrs Zjuzins. Ļoti veiksmīga maiņa. Artūrs Zjuzins atgūst otros vārtus. Rezultāts kļūst 2-3. RFS komandas. Es teikšu tā. RFS komandas smadzenes laukumā. Artūrs Zjuzins arī Jūrmalas publikai labi zinās. Viņš pats arī jūrmalnieks. Opa! Černjausks glābj. Te varēja atkal viņš izpildīs. Šo soda sitienu. Pāri vārtiem sit Šarič. Varēja būt arī 3-3. Varēja būt arī 3-3. Nu, burtiski no Bihlers. Stūris atiens. Vai tas nozīmē, ka šogad par čempionu jākļūst RFS komandai? Visādi var būt. Stoglīs netiek īsti sitienu pozīcijā. Arsons par tālu mazliet viņa atlaiž bumbu. Jābūt brīdinājumā. Nav jautājumi. 4 minūtes kompensācijas laiks. Izen Bihlers. Nesenāk sitiens Lemai. Jā, Jagodinskis tas. Izen Bihlers. Ai, Lipuščekam. Visticamāk tā bija pēdējā iespēja panākt neizšķirtu. Šarič no pāris metriem. Nu, tas Stūglis uzvarēja divcīņā gaisā. Un spēle beigusies. Kārtā 0-1. Nu, neteiksim, ka ļoti labs sākums Eiropas kausos mūsu klubiem. Novēlēsim, lai būtu labāks turpinājums. Anatolijs Kreipāns bija kopā ar jums.